Dievs, tava zeme deg. Šī nemirstīgā kantāte jau sen kļuvusi par latviešu tautas likteņa pravietojumu un baisā laikmeta zīmi. Godinot tā stipro vārdu autoru, 19. Latviešu divīzijas kara korespondentu, trimdinieku, triju zvaigžņu ordeņa kavalieri, vairāk kā 30 grāmatu autoru dzejnieku Andra Eglīti ar dzejas lasījumiem un atmiņu stāstiem Ļaudonas bibliotēkā, ar piemiņas brīdi viņa atduses vietā Ļaudonas kapos tika atzīmēta leģendārā dzejnieka 105. Dzimšanas diena. Ja nu kaut kas ir, ar ko mēs lepojamies, jā, tad tas ir mūsu dzejnieks, novadnieks Andrejs Eglītis. Un tāpēc mēs arī vēl joprojām katru gadu 21. oktobrī, tā arī mums ir svētku diena, kaut arī nedaudz ar skumju piesitienu, jo tagad dzejnieks vairs nav kopā ar mums, bet mēs cenšamies radīt svētkus šajā dienā. Viņš pats ir vienmēr nesis to Ļaudonas vārdu sirdī un arī pasaulē un būtu dīvaini, ja mēs tam ļaudonieši neatbildētu. Lielāko dzīves daļu pavadot trimdā, viņa lirikas galvenais vēstījums un stūrakmens ir patriotismas un tēvzemes mīlestība, sāpes par zaudēto un izpostīto dzimteni. Darbos koncentrējušies visas latviešu tautas traģiskie likteņi vesela pusgadsimta garumā, tomēr visu viņa dzeju caurstrāvo pārliecība, ka Latvijas brīvība ir neizbēgama. Tie vārdi, ko viņš tik ļoti stipri pateica, cīņā par Latvijas neatkarību ir protestēt, ir, ka mums ir jāiestājās pret to agresiju, kas ir darīta pret Latviju. Taisim, tādi ļoti spēka vārdi, tai pašā laikā dot mums cerību un ticēt. Un ka mēs būsim, ka mēs esam bijuši, mēs būsim arī uz priekšdienām. Māra Strautmane kopā ar domu biedriem šobrīd turpina savulaik Andra Eglīša dibinātā un 60 gadus ģenerālsekretāra amatā vadītā Latviešu Nacionālā fonda darbību. Būt tajā vidē ar šo saimu apkārt, kas mēs esam visi Andreja, saka, cienītāji un arī labi draugi kļuvām, tas arī dod pašam ļoti tādu lielu dziļu jūtu un arī satikties ar visiem tiem cilvēkiem, kur Andrejs mums lika, palīdzēt un atbalstīt. Arī tas ir devis ļoti lielu plašu paziņu loku Latvijā, kas man nekad bez fonda nebūtu tā noticis. Viena no fonda pamatdarbībām ir atbalsts daudz bērnu ģimenēm un stipendijas skolēniem un studentiem no maznodrošinātām ģimenēm. Un kā stāsta fonda pārstāvi, tieši šobrīd ir apstiprināti jaunie stipendiāti. Sadarbība turpinās. Nu, gribētos, protams, lai vēl 100 gadus vismaz, bet no otras puses tā kā arī negribētos, jo varbūt, ka tā Latvija būs tik bagāta valsts, ka jauniešiem nebūs šīs stipendijas, nebūs nepieciešams, ka viss notiks pats no sevis. Bet ir liels prieks par veciem ļaudīm, kuri dzīvo visā pasaulē, kuri ziedo fondam, kuri palīdz, lai tiem Latvijas jauniešiem būtu šī palīdzība. Gadu laikā īpaša saikne fondam izveidojusies tieši ar Andra Eglīša dzimto Ļaudonas pagastu, kura skola nes Andra Eglīša vārdu, bet paši ļaudonieši nu jau fondu dēvē par ciešākajiem sadarbības partneriem un draugiem. Sadarbības formas ir mainījušās gadu gaitā no dažādiem palīdzības veidiem, gan atbalstam daudz bērnu ģimenēm, trūcīgām ģimenēm, brīvpusdienām, skolēniem, bērnu dārzā, gan ar dažādu vēl citādu materiālu palīdzību. Tagad jau vairāk tas ir tāda izglītošana, skolēnu izglītošana, vienmēr šie stāsti par to, kā tas par vēsturi, par nozīmīgumu, kāpēc mums ir jāzina vēsture un jāmācās. Es arī vakar runāju ar skolēnkiem, un vienmēr runas ir tiešām izejot no Andreja vārdiem, arī par to, kas ir Latvija, ka ir tikai viena tāda Latvija. Un par mīlestību, un mīlestību uz savu tautu, uz savu zemi, savu ģimeni. Un aizsargāt un nest to tālāk sev līdz vienalga, arī kurā pusē pasaulē varbūt nokļūst. Tas arī bija Andra Eglīša dzīves galvenais vēstījums un stūrakmens patriotismas un tēvzemes mīlestība, kuru tik spilgti viņš izteica ar savu visspēcīgāko ieroci dzeju, tā kļūstot par padomu Latvijas melnāko ienaidnieku, kura grāmatas viņa dzimtenē tika pat dedzinātas. 45. gadā
Ja nemaldos, pa viņu bija izsludināt 25 tūkstoši rubuļu Latvijā, kas uzrādīs, kur viņš ir noslēpies. Bet nebija jau ko uzrādīt, un tādēļ neviens, kurš varbūt tīkoja pēc tiem 25 tūkstošiem, nenopelnīja to, jo viņš bija projām. Dzejniekam promesot tieši trimdā tapušie darbi bija viens no daudzajiem elementiem, kas visos 50 gados uzturēja ticību Latvijas neatkarībai trimdas Latviešu savienībā. Arī atgriežoties dzimtenē, viņš turpināja uzsvērt, ka tautai nepieciešams atgūt savu pašcieņu. Cik viņš aktīvi ir visu to fondu vadījis, visas dzejo rakstījis un visur piedalījies un rīti prasījis tieši par Baltijas valstu neatkarību. Viņam Baltijas valsts neatkarība. Nu šodien mēs esam nonākuši tik tāli, bet nu mums ir pašiem jādomā, kā mēs viņu saglabāsim. Kur aizjājo, kur palika uz tā prošu robežam?